Okay. Labrīt. Good morning, dear. Labrīt, dāmas un kungi, dāmas, ekscelences, draugi. Laipni lūdzu jūs Latvijas kapitāla tirgus fórumā 2023. Esmu Dīs Bošs, būšu jūsu moderators. Jāsaka, tiešām ar lielu prieku gaidu šo pasākumu. Ja vēl neesat apskatījuši mūsu darba kārtību, tur tiešām ir paredzēts liels skaits izcilu runātāju, lektoru, mums ir valdības augstākie pārstāvji, mums ir arī Eiropas vērtspapīru un tirgus iestādes vadītājs, Eiropas un Baltijas kapitāla tirgus eksperti, uzņēmējdarbības līderi, publiskā sektora pārstāvji un citi. Liels paldies, ka ieradāties un paldies, ka piedalāties šajā pasākumā. Papildu galvenajiem viesiem mums būs arī paneļa diskusijas, tāpēc šī diena būs tiešām ļoti aizņemta, bet esmu pārliecināts, ka dienas beigās mēs noteikti secināsim, ka tas viss bija tā vērts. Tagad varbūt daži tādi organizatoriski paziņojumi, pirms mēs sākam. Mums ir ļoti daudz viesu no dažādām valstīm, tāpēc mūsu darba valoda līdz pusdienām būs angļu valoda. Mūsu pasākums tiek straumēts tieši saistē fóruma tīmekļa vietnē un arī bankas sociālo mediju kontos. Un tulkojums arī ir pieejams latviešu valodā. Mums ir arī gatavs slaido. Cerams, ka jums visiem ir viedtālruņi, nu vismaz dažiem. Tāpēc aicinu jūs pierakstīties ar šo te nosaukumu, ar šo te pieteikšanās vārdu. Kapitāla fórums 2023. Tur jūs varat nosūtīt savus pārdomas, savus komentārus. Un mēs tiešām ar prieku saņemtu jūsu atgriezinisko saiti. Tātad mūsu pasākums saucās Izaugsmē patīk uzņēmīgie. Tas ir tāds kā mūsu šodienas moto, un noteikti tam pieskarsies arī Latvijas Bankas vadītājs Mārtiņš Kazākungs. Lūdzu, jums tiek dots vārds. Man gan grūti jūs redzēt, jo gājas un viss acīs, bet prieks tiešām jūs redzēt šajā pasākumā. Tas ir ikgadējs, un mēs tā arī turpināsim, jo šī ir ļoti svarīga joma. Pārējot uz angļu valodu, ladies and gentlemen, your excellency. Dāmas un kungi, ekscelences, premjerministra kungs, finanšu ministra kungs, kolēģi, dāmas un kungi, tiešām esmu pagodināts atklāt mūsu ikgadējo kapitāla tirgus fórumu. Kā redzat, šodien mums ir ļoti ambiciozs nosaukums, Izaugsmē patīk uzņēmīgie, un tā tiešām ir, un mēs esam uzņēmīgi, man patīk ambīcijas, jo tās liek virzīties uz priekšu Izaugsmēji. Iepriekš šo fórumu organizēja FKTK, bet šogad FKTK ir apvienota ar Latvijas Banku, un tagad mums ir daudz plašāka, spēcīgāka komanda ar spēcīgāku un visapturošāku skatu un rīkopu, kas var palīdzēt un virzīt uz priekšu finanšu sektora attīstību. Bijušie kolēģi no FKTK un arī pašreizējie kolēģi bankā, konkrēti Purgales kundze, ko jūs šeit redzat, tiešām ar lielu apņēmību strādās šī te fóruma veicināšanai un arī Latvijas kapitāla tirgus attīstības veicināšanai. Kāpēc kapitāla tirgi ir tik svarīgi? Jo te mēs runājam par ekonomikas veselību, dinamiku un noturību. Un beigu beigās, protams, tas nozīmē arī ieņēmumus, labklājību, ilgspējīgu un dzīves kvalitāti mūsu sabiedrībā,
ieņēmumi, produktivitāte, ekonomiskā izaugsme, un to visu uz priekšu virz ieguldījumi. Diemžēl šajā ziņā Latvija atpaliek no blakus esošām valstīm, un kā sabiedrībai mums šeit būtu jārīkojas labāk, bagātīgāk, dinamiskāk, diversificēti kapitāla tirgi ir tāds elements, kas līdz šim nav pietiekami izmantots. Tur ir liels potenciāls. Mēs tiešām varam iepūst jaunu dzīvību ieguldījumu jomā un Latvijas ekonomikā. Un ne tikai. Mums ir jādomā plašāk, jo te ir runa gan arī par Baltijas reģionu, gan arī par Eiropu. 21. Gadā mēs aizsākām tradīciju, proti organizēt šo te kapitāla tirgus fórumu, lai apvienotu profesionāļus, kas strādā šajā jomā, uzņēmumus, publisko iestāžu pārstāvis un ieguldītājus, lai noteiktu un risinātu jautājumus, kas ir jārisina, lai izmantotu un neizmantotu kapitāla tirgus potenciālu. 21. Gadā kopā ar FKTK tika izstrādāt 10 soļu programmu Latvijas kapitāla tirgus attīstībai. Un šī te programma sastāv no 3 galvenajiem blokiem, tātad izdevēji, investori un valdība, jeb emitenti, investori un valdība. Mēs tiešām pievēršam lielu uzmanību šiem blokiem, un kopā mēs izstrādājam konkrētus rīcības plānus, ko var iekļaut valsts finanšu sektora attīstības plānā 20. un 23. Gadam. Partneri ir novērtējuši mūsu darbu ar 8,5 punktiem no 10, un tāpēc es gribētu teikt, ka tiešām lielisks rezultāts. Tomēr ir arī skaidrs, ka tomēr vēl ir iespēja gūt papildu uzlabojumus. Ir jādara vairāk, lai dotu iespējas vietējā un ārvalstu kapitāla plūsmām, lai finansētu ieguldījumus uzņēmējdarbībā, lai investoriem būtu iespēja investēt Latvijas ekonomikas attīstībā. Šeit, protams, svarīgi ir likviditātes un izmēra jautājumi. Diemžēl tirgus vēl ir mazs un ir daudz, kas šajā ziņā jādara. Ir skaidrs, ka šajā ziņā glāze ir pustukša, nevis līdz pusē pilna. Mums ir nepieciešams spēcīgāks, dziļāks, diversificētāks kapitāla tirgus visā Eiropā. Un kapitāla tirgus savienība, nu tas ir kaut kas pats par sevi saprotams. Mums ir vajadzīga spēcīgāka savienība, integrēta kapitāla tirgi. Jā, ir šis politiskais atbalsts, tomēr tehniski, tas ir ārkārtīgi sarežģīts projekts. Ir ļoti daudz dažādu detaļu. Ir ļoti daudz dažādu dalībnieku, piemēram, nepietiek ar to, ka Finanšu ministrija sadarbojas ar Centrālo banku. Ir nepieciešama arī koordināta tieslietu ministrijas iesaiste, ekonomikas ministrijas iesaiste un citu ministriju iesaiste. Tāpēc esmu īpaši priecīgs, ka šodien mūsu starpā ir arī premjerministra kungs Krišāns Kariņš, jo aktīvu tirgus izveidē ir nepieciešams atbalsts un iesaiste visās valdības daļās un visās valstīs. Dāmas un kungi, es gribētu pateikties par dalību šīs dienas fórumā. Esmu pārliecināts, ka mums būs noteikti auglīgas un diskusijas, kam sekos tāda liela apņēmība un arī plānoto darbu īstenošana. Paldies! Šī ir ļoti svarīga saruna, un to vēl īpaši uzsver arī premjerministra dalība. Lūdzu, vārds tiek dots jums. Paldies, labrīt visiem. Good morning. Labrīt. Man jāsaka, ka šī ir dienas labākā daļa. Es neplānoju, ka pārējā diena būs slikta, bet
Tiklīdz kā Kazakungs mani uzaicināja runāt jūs priekšā šeit, mēs biju ļoti satraucies, jo kapitāla tirgus attīstība vienmēr ir manā prātā uz mana darba galda, jo viena no lietām, kas mums būtu jāatrisina, lai iedzīvinātu vai īstenotu mūsu ekonomikas transformāciju, ko mana valdība ir apņēmusies, ir tieši šis darbs. Mūsu valsts ir pārcietusi daudz, un neviens premjerministrs Eiropā varētu teikt tieši to pašu, kuram gan neklājās viegli. Un ilgu laiku pēc privatizācijas, pēc padomju okupācijas, privatizācijas process, lai arī tik nepieciešams tas bija, daudz cilvēku uzskata, ka tas process nebija gluži godīgs, un tajā ir bija vērojami arī elementi, ko nevarētu saukt par godīgiem. Un tur pie vainas bija arī bijušie politiķi, kuri bija arī augststāvošos posteņos. Un tas mantojums ir kā bumba pie kājas, kas neļauj mums virzīties uz priekšu. Ja mēs gribam attīstīt kapitāla tirgus Latvijā, mums ir jāsāk ar to, ko es vienmēr esmu sācis ar tiem augļiem, kas tepat vien deguma priekšā ir. Mums ir tādi uzņēmumi, kuriem apgrozījums ir simtiem miljonu, kas īstenībā Eiropā būtu vidēja izmēra uzņēmumi, bet tie ir ļoti moderni uzņēmumi, konkurētspējīgi uzņēmumi, eksportējoši uzņēmumi pasaulē, bet viņi ir gana mazi, lai vieni paši ieietu tirgū. Bet kas mums ir? Mums ir virkne valsts uzņēmumu, kas ir lieli, kam ir milzīgs izaugsmes potenciāls ārpus mūsu valsts. Un politiski iemeslu dēļ un arī emocionāli iemeslu dēļ es esmu mēģinājusi jau iepriekšējās valdības laikā, un man ir jāsaka, ka tas ir viena no lietām, ko es nožēloju no iepriekšējā laika. Es esmu centies kolēģus pārliecināt, ka mums ir jāmaina domāšanu, mani kolēģi man nav piekrituši, un tagad, sākot jauno valdības darbu, man ir divi partneri, ar kuriem es varu labi sadarboties, bet pārējos es cenšos pārliecināt, ka ļaujot valsts uzņēmumiem, jebkuram valsts uzņēmumam tikt kotētam biržā, tas nenozīmēs, ka mēs privatizēsim vai zaksim 90. Gadus stilā vai prihvatizēsim. Mums ir milzīgi enerģijas giganti, un kopā ar mūsu mežu gigantiem tie izveidoja kopēju uzņēmumu, vēja parku uzņēmumu. Tas ir jauns uzņēmums, kas jau ir sasniedzis miljārdu apgrozījumu, lai ģenerētu nepieciešamo naudas summu, lai nodrošinātu vēja enerģijas kapacitāti, kas mums ir nepieciešama. Un divi veidi, kā mēs to varam izdarīt. Un viens no veidiem ir, ka uzņēmums, kā valsts uzņēmums, paliekot kā valsts uzņēmums, lēnu šo projektu īstenos, savācot spēkus. Otra lieta, kā mēs to varētu darīt, šim uzņēmumam ļaut piesaistīt investorus, lai pārsniegtu savus sapņus šobrīd, un es kā premjers un arī cilvēki skatos uz tiem, skatos, ko cilvēki dara. Diemžēl politika ir viena no jomām, kur šmaukšanās ir laba. Skolā mums saka nešmaucieties, nešpikojiet, jāizrēķina pašiem visi uzdevumi, un es to mācu arī saviem bērniem, tā tas ir. Bet politikā un veidojot nāciju, kāpēc vēlreiz izdomāt riteni? Ja ritenis ir izdomāts, varbūt, ka tu vari to nedaudz labāk uzlabot. Tas ir tas, ko dara programmētāji. Viņi jau negudro neko no paša sākuma. Viņi paņem jau eksistējošo un to uzlabo. Un, ja mēs skatāmies riņķī, viens no uzņēmumiem, kurš ļoti efektīvi darbojās, Latvijā ir Enefit Green, igauņu uzņēmums, kas ir kotēts biržā. Šim uzņēmumam ir milzīgs potenciāls, un tas sniedzas pāri ekonomikai igauņu
Igaunijas ekonomikai, un tas var izaugt vēl tālāk. Un es gribu, lai mums būtu līdzīgi uzņēmums. Ir privāti uzņēmumi, kas jau ļoti labi konkurē ārvalstīs un palielinās, bet mums ir nepieciešams, lai valsts uzņēmumiem būtu šāda iespēja. Tas ir milzu potenciāls, kas tikai jālaiž vaļā. Politiski runājot, lēmumu pieņemšana ir grūta tieši tādēļ, ka mums ir šī bumba pie kājas, proti tie cilvēki, kuri uzskata, ka kotēšana biržā ir līdzīga prihvatizēšanai, kas notika 90. Gados. Un ja mēs varētu mainīt šo domāšanu, mēs varētu atbrīvot milzu potenciālu šiem uzņēmumiem, atvērt durvis arī citiem uzņēmumiem, iekļūt kapitāla tirgu. Es pirms konferences runāju ar Latvijas bankas prezidentu un es prasīju, cik tad mūsu kapitāla tirgus ir pret IKP. Viņš nezināja precīzu ciparu, es arī nezinu, bet īstenībā tas ir ļoti mazs, mums jāņem palielināmais stikls, lai to ciparu redzētu. Tas ir nenozīmīgs cipars, diemžēl, un kapitāla tirgus un birža aizvērtos rīt, mūsu ekonomika absolūti to nejust, un tā ir tāda ļoti nepatīkama atklāsme. Kā valsts pārstāvis, esmu pārliecināts, ka tas, kas mūs attur vai aiztur, ir mūsu pašu tāda nepareiza domāšana. Mums ir jāpieliek punkts pagātnē un jāsoļo nākotnē un jāattīstā kapitāla tirgus, ļaujot mūsu valsts uzņēmumiem atvērt šīs durvis, ir visātrākais un visjēgpilnākais veids, kā to izdarīt. Un kā premjers, es turpināšu publiski un privāti runāt un pārliecināt, dzerot nebeidzamas kafijas tases, ka šis ir vienīgais veids, kā iet uz priekšu. Un man ir brīnišķīgs kolēģis, finanšu ministrs Arvīds Ašarādens, un mēs kopā darīsim visu, lai tas kļūtu par realitāti. Paldies! We'll note the promise of the... Mēs noteikti piezīmēsim to solījumu par 5 kafijas tasēm. Un tad paskatīsimies, kas notiks tālāk. Paldies premjerministra kungam. Un tagad sveiksim finanšu ministru Arvilu Ašarādenu. Nezinu, kas viņam šodien plānots, bet es gribētu domāt, ka arī viņam šis pasākums ir dienas jaukākais brīdis. Lūdzu, vārds tiek dots jums. Labrīt, godātās ekscelences kolēģi. Ko tad man varētu būt iespēja pateikt pēc šiem diviem lieliskajiem viesiem? Tāpēc varbūt man bija nedaudz jāpārstrukturē manas domas. Premjerministrs norādīja, ka šis ir viņa dienas labākais brīdis. Man gan laikam ir divi brīži plānoti. Premjerministrs ir priecīgs, jo vakar valdība nobalsoja par budžetu, bet man tas nozīmē, ka jāsaved kārtībā uzvalks un jādodas uz parlamentu, lai to prezentētu. Jāsaka, ka šis jautājums, par ko mēs šodien runājam, tiešām man ir tāds viens no svarīgākajiem jautājumiem manā darbā. Jā, paskatamies uz vērtspapīru tirgus kapitalizāciju Latvijā. Tur ir ļoti mazs līmenis, tikai apmēram 2% no IKP, lai gan Eiropā vidē ir 54, Igaunijā ir 17%. Un es domāju, līdzīgi kā premjerministru kungs. Skatot kontekstā, jāsaka, mums bija ļoti interesants valdības veidošanas process un premjerministra pieeja bija, ka varbūt to vajadzētu darīt otrādi nekā parasti, jo parasti bija tā, ka no sākuma sadalīja vietas pa koalīcijas partijām un pēc tam noteica prioritātes. Bet šoreiz premjerministrs teica, ka varbūt sāksim ar prioritātēm, pēc tam ar vietām. Un tas tiešām mums izdevās.
jo ekonomikas pārveide, Latvijas ceļš uz labklājības valsti, nu, tas viss ir tiešām labi nostrādājis, mēs pie tā arī strādājam. Kā premjerministra kungs ir norādījis, mēs pašlaik valdībā liekam šo puzli, ko tad nozīmē ekonomikas pārveide. Un kā jau tika norādīts, mēs vēlamies, lai būtu izcila izglītība, digitālā sistēma, lai mums būtu labi funkcionējuši darba tirgus, atbalsta sistēma un arī, protams, kapitāla tirgi, par ko bija vienas no sarežģītākajām diskusijām. Tātad šeit ir runa par kapitāla tirgus attīstību. Pašlaik es nevaru teikt, ka visi koalīcijas partneri tiešām ļoti atbalsta šo ideju, bet nu, mēs esam par to vienojušies, un tas man deva tādu kā zaļo gaismu. Lai šis jautājums kļūtu par svarīgāko prioritāti pēc nodokļu sistēmas un budžeta jautājumiem, tātad mēs pārvērtējam šo kapitāla tirgus attīstību. Ja paskatāmies uz to, kas būtu jādara, es tiešām gribētu apsveikt bankas prezidentu ar lielisko kapitāla tirgus attīstības plānu. Un es gribētu apstiprināt, ka Finanšu ministrija un valdība ir gatava pievienoties šai komandai. Varbūt man ir nedaudz citādāks skats uz šiem jautājumiem nekā prezidentam. Šeit būtu jārunā par četriem būtiskiem elementiem. Pirmkārt, banka un valdība, kas apvieno savus spēkus. Vēlāk tam vēl pieskaršos, bet vēl arī trīs citas svarīgas lietas, proti kapitāla tirgus ekosistēma, uzņēmumi un sabiedrība. Sāksim ar pēdējo. Sabiedrība īsti neatbalsta kapitāla tirgus attīstību. Nu, paskatoties uz rezultātiem, mēs redzam, ka sabiedrībā ir daudz stereotipu, un premjerministra kungs jau to minēja. Tas ir saistīts ar pensiju sistēmām, ar uzkrājumu veidošanu. Ja mēs salīdzinām anglosakšu modeli, kas ir balstīts uz hipotēkām vai skandināvu modeli, kas balstās uz nelieliem ieguldījumu portfeļiem Ziemeļvalstu vai pasaules uzņēmumu akcijās. Latvieši vairāk paļaujas uz uzkrājumiem vai nu depozītu kontā bankā vai vienkārši kaut kādā tekošajā kontā. Tātad, ja mēs paskatāmies uz uzkrājumu apjomu, tad saprotam, ka kaut kas šeit jādara un jārīkojas efektīvāk. Uzņēmumi ir ļoti svarīga sabiedrības daļa, un daudzi pētījumi par konkurenci liecina, ka varbūt nav tik daudz problēmu ar politiku, bet vairāk tieši ar uzņēmējdarbības praksēm. Realitātē vadītāji nevienmēr vēlas darboties kapitāla tirgu, lai nodrošinātu lielāku pārskatāmību par to, ko viņi dara. Un tas ir vēl viens tāds būtisks segments, kur mums ļoti daudz kas jādara, jāizglīto, jārunā, jānodrošina labāku prakšu izmantošanu. Arī ekosistēma ir ļoti svarīgs segments, un kas mums būtu dziļāk jāpēta. Es gribētu teikt, ka viens no galvenajiem faktoriem, kas nodrošina panākumus jaunu uzņēmumu izveidei, ir ekosistēmas izveide. Un tieši to valdība arī paveica. Mēs tiešām rūpīgi sekojām tam, kādi praktiski elementi ir jānodrošina, un tos arī nodrošinājām. Es gribētu teikt, ka tomēr, lai gan daudz elementi ir īstenoti, daudz vēl arī trūkst. Un vēl pēdējais elements, tātad valdība. Esmu priecīgs, ka banka ir gatava kļūt par tādu kā valkoni, kas ievelk šo kuģi okeānā. Liek tam peldēt uz priekšu. Gribu teikt, ka mēs esam gatavi smagi strādāt.
un premjerministrs jau to arī apstiprināja, ka šī ir valdības prioritāte un arī finanšu ministrijā tā ir prioritāte. Mēs jau strādājam savu plānu sagatavošanā un gribam arī apvienot šos plānus ar banku. Esmu pārliecināts, ka mēs noteikti izpildīsim savus mērķus. Svarīgi ir arī par šiem mērķiem runāt, ja pašlaik mums ir 2% tirgus kapitalizācijas rādītājs, tad es domāju, ka šajā parlamenta sasaukumā es būtu priecīgs, ja mēs varētu sasniegt 9 līdz 10%. Tas arī viss no manas puses. Vēlu jums auglīgas diskusijas, labus lektorus un esmu pārliecināts, ka rezultātus noteikti gūsim. Paldies! Ļoti labi, liels paldies, Aši Rādenkungs. Nākošā runātāja ir Verena Rosa, Eiropas vērtspapīru un tirgu iestādes priekšsēdētāja, un viņa šodien stāstīs par Eiropas kapitāla tirgu izaicinājumiem un iespējām. Gribētu jums atgādināt, ka jūsu jautājumi un komentāri tiek gaidīti, izmantojot slaido. Šeit jūs redzat kodu. Mēģināsim iekļaut šos komentārus un jautājumus mūsu darba kārtībā un uzdot tos mūsu lektoriem, runātājiem darba gaitā. Lūdzu, Verena, jums tiek dots vārds. Good morning. Labrīt, dāmas un kungi, ekscelences. Ir brīnišķīgi šis gadījums būt kopā ar jums Latvijas kapitāla tirgus fórumā. Un tā nav tikai manas dienas labākā daļa. Pirmām kārtām esmu Rīgā priekš šī pasākuma, bet īstenībā tas ir labākais šīs nedēļas notikums būt kopā ar jums. Un es gribēju pateikties finanšu ministram un viņa komandai par šī pasākuma organizēšanu. Gribēju tāpat pateikt, cik svarīgi ir tas, kas notika 1. Janvārī, ja runājam par uzraugošo struktūru, integrējot finanšu un kapitāla tirgus komisiju šajā uzraugošajā struktūrā kopā ar Centrālo banku. Es domāju, ka tas nemainīs veiksmīgo sadarbību, kas mums ir bijusi un kas turpināsies kopā ar Eiropas vērtspapīru un tirgus iestādi. Es esmu ESMA priekšsēdētāja un es runāšu par to, kā kapitāla tirgi ļauj mums tikt galā ar ģeopolitiskiem un finanšu un ekonomiskiem izaicinājumiem. Un es runāšu par to, ko ESMA dara Eiropas līmenī, bet tāpat runāšu par to, kā mēs sadarbojamies ar nacionālajiem uzraugiem dalību valstīs, ieskaitot šeit Latvijā. Ceru, ka mans teiktais arī palīdzēs uzsākt tālākas diskusijas šodienai. Pirms es pastāstīšu iecerēto, es gribu pastāstīt plašāku kontekstu. Tā vide, kurā mēs šobrīd dzīvojam, ir pilna ar inflācijas spiedienu un krīzēm. Inflācija vienmēr ir bijusi mūsu redzes lokā pēdējos 10 gadus. It īpaši tas vērojams Baltijas valstīs, kuru ikgadējā likme pārsniedz 20% pagājušo gadu un ir gan augsta. Vispārējā tendence attiecībā uz šo ir balstīta, protams, Krievijai iekarojot Ukrainu, kas tik cieši atsaucās arī uz jūsu ekonomiku, esat tieši pie robežas. Gan Krievijas, gan Ukrainas loma ir pie vainas arī tam, ka ir cenu svārstības. Un tāpēc šis laiks, kad procentu likmes ir zemas, lēnam beidzās.
Un šogad tiek prognozētas 0,9 iepretim vairāk kā 3% pagājušā gadā, kā to nosaka mūsu iestāde. Līdzīgas tendences vērojamas būs arī Latvijā. Un tagad jau mēs uzskatām, ka 24. Gadā būs vērojami uzlabojumi visās trīs Baltijas valstīs. Bet kā nodrošināt izaugsmi, ja ir tādi izaicinājumi? Es uzskatu, ka atbilde ir tieši kapitāla tirgus attīstībā Eiropas Savienībā. Ja kapitāla tirgi būs spēcīgi, tas veidos mūsu noturību pret ekonomiskiem šokiem un nodrošinās ilgspējīgu un tādu noteiktu izaugsmu nākotnē. Un šie kapitāla tirgi ir tas galvenais, kas notur pretīm turošos tādu finanšu sistēmu. Un uzņēmumiem nepieciešams finansējums, lai tie augtu, lai tiktu galā ar tehnoloģisko pārēju izaicinājumiem. Iedzīvotājiem ir patiešām jāveido uzkrājumi savām pensijām, saviem vecumdienām, un pensiju sistēmas arī pakļauts izaicinājumiem, un atkal mums jāskatās uz kapitāla tirgiem, lai meklētu risinājumus. Daudzas valsts Eiropā balstās un paļaujās uz banku kredītu, lai nodrošinātu jaunu finansējumu, bet mums no šī banku finansējuma ir jātālinās. Mums ir jāiet projām no tā, ka mēs nepārtraukti aizņemamies gan uzņēmumi, gan valdības. Tādējādi kapitāla tirgi, efektīvi kapitāla tirgi, tādējādi Eiropas pilsoņi varēs veidot uzkrājumus un līdzdarboties uzņēmumu izaugsmē. Tam būtu jābūt tādam kā nebeidzamam aplim. Papildus ir vērojama arī kapitāla tirgus fragmentācija, kas uzņēmumiem visu padara dārgāku, proti piekļuvi kapitāliem, kā arī investoriem diversificēt savus portfeļus. Veidojot vienotu tirgu, mūsu projekts var palīdzēt samazināt šīs izmaksas, kā arī nodrošināt kapitālu tur, kur tas ir nepieciešams. Projekts tāpat runā par izaicinājumiem klimatu pārmaiņu jomā. Mums ir jāmobilizē privātais kapitāls, lai sasniegtu ilgtermiņa mērķus. Tāpat nacionālā pieredze ir ārkārtīgi svarīga. Kapitāla kompetentās iestādes spēlē un spēlēs svarīgu lomu, iedzīvinot ES likumdošanu tur, kur tas nepieciešams nacionālā līmenī. Tāpat nacionālās iestādes arī uzraudzīs savus kapitāla tirgus savās valstīs, lai tie darbotos caurskatāmīgi un nodrošinātu patērētāju un investoru intereses. Ne tikai investoru un patērētāju intereses pašu valstīs, bet arī citās ES valstīs, kur viņu uzņēmumi nodrošina pakalpojumus pārrobežā. Ejot uz priekšu kopā ar nacionālām uzraugošām iestādēm, mēs esam izveidojuši virkni rīku, lai nodrošinātu stabilu kapitāla tirgus attīstību. Un tas arī ir publicēts ESMA stratēģijā nākamajiem 5 gadiem. Un tagad es runāšu par šo 5 gadu stratēģiju. Pirmām kārtām efektīvi tirgi un finanšu stabilitāte ir ESMA strateģiskā prioritāte. Tīpaši šajā brīdī tas ir svarīgāk kā iepriekš, lai vienotais tirgus būtu pretīm stāvošs visiem šokiem no ārpuses, nodrošinoties arī, lai tas būtu ilgspējīgs nākotnē, nodrošinot piekļuvi finansējumam un investīcijām no uzņēmumu puses. Tāpat ir jāizveido šie finanšu pakalpojumi tādi, kas ir gan vienkāršoti un pieejami, tāpēc mēs esam izstrādājuši noteikumu virkni, kā piekļūt šiem tirgiem, bet kā arī uzraudzīt šos tirgus visā Eiropas Savienībā kopā ar kompetentajām iestādēm uz vietām. Kāda būs konkrēties spermies soļi? Es tikai nākšu klajā ar dažiem piemēriem. Viens –
piemēram, tā sauktais kopējais piekļuves punkts. Tas būs vienas pieturas punkts finanšu un ilgtspējīgas attīstības informācijas saņemšanai par uzņēmumiem. Tādējādi investori varēs saņemt informāciju, lai tie pieņemt informētus lēmumus, otrs veidot tādu konsolidētu informāciju par tirdzniecību ar vērtspapīriem, kas notiek Eiropā. Šie uzdevumi ir izaicinājumus, bet tie ir ārkārtīgi svarīgi, lai mēs izveidotu un attīstītu vienotu spēcīgu Eiropas kapitāla tirgu. Tāpat mums ir jāstiprina virkne noteikumu un jācenšās izskaust tos apgrūtinājumus, kas šobrīd pastāv uzņēmumiem Eiropā, kad tās vēlas palielināt savu kapitāla tirgu. Nepieciešam arī veicinošie pasākumi, lai uzņēmumi kotētos biržā un premjers jau runāja par maziem vidējiem uzņēmumiem, kuri varētu izmantot šo iespēju, lai palielinātu savu finansējumu. Un šajā jomā mēs arī priecājamies par pakotnes priekšlikumu, ko publicēja Eiropas komisija, kas tieši palīdzēs MVU un citiem uzņēmumiem piekļūt publiskajiem vērtspapīru tirgiem. Un visbeidzot, es gribu runāt par to, cik svarīgi ir, lai būtu ne tikai efektīvs, bet arī stabils kapitāla tirgus. Šī brīža notikumi, par ko jau runāju, vēl jau vairāk pasvītro, cik svarīgi ir ESMS uzsaukums par stabilitāti. Par spīti visam, kas notiek, Eiropas tirgus infrastruktūra ir parādījusi ievērojamu noturību. Pastāvot riskiem šai noturībai, vēl joprojām jātiek nodrošinātē, lai mēs varētu pamanīt apdraudējumus vai riskus finanšu stabilitātei. Un tas, protams, ir kopēja pūliņu uzdevums Eiropā, un to nodrošinās nacionālās uzraugošās iestādes dalībvalstīs. Otra ESMA strateģiskā prioritāte ir stiprināt finanšu tirgu uzraudzība Eiropā, ir izveidot un paplašināt noteikumu saraksts, un to mēs vēl turpinām papildināt. ESMA, mēs neesam tikai uzraugi kredīt iestādēm, bet daudzām citām iestādēm, proti depozitāriem, kā arī datu analītiķiem un administratoriem. Svarīgi, lai ESMA uzraudzītu visas šīs iestādes, tādējādi mums būtu kopīgs skats uz šiem tirgus spēlētājiem Eiropā. Lai šie noteikumi darbotos visā Eiropas Savienībā un no tā labumu gūtu gan mazum, gan vairum investori. Uzraugu uzdevumi nacionālā līmenī arī ir ārkārtīgi svarīgi, un ESMA turpinās izveidot un veidot šo uzraudzības kultūru, kas būs balstīta uz sasniedzamiem iznākumiem, uz caurskatāmību un panāktiem rezultātiem. Tāpat laikā mēs ļausim mācīties uzraugošajām iestādēm vienai no otras, tādējādi veidot jo tādu konsekventu un konstantu uzraudzību. Tāpat mēs izdodam arī vadlīnijas, lai mums būtu līdzīgas rīcības, līdzīgas stratēģijas un atskaites punkti. Pēdējā laikā ir arī izveidots Eiropas prioritātes, jeb ESP, kas ļauj mums koordinēt uzraudzības darbu, kas notiek uz vietas dalībvalstīs par attiecīgajām tēmām. Bet mērķis ir nodrošināt sistēmisku pieeju, lai mēs tiktu galā ar tirgus riskiem Eiropā. Pagājušā gada oktobrī mēs šos mērķus papildinājām,
Un papildus tam mēs turpinām skatīties uz datus kvalitāti kapitāla tirgiem kopumā, bet arī mēs skatāmies arī uz uzraudzību attiecībā uz dažādiem riskiem. Šogad mēs tāpat arī turpināsim izveidot uzticamus tīklus, lai veidotu tādu informācijas apmaiņu starp uzraugiem dalībvalstīs, caur tādām kā koledžām un citiem fórumiem. Ir svarīgi, lai mēs mainītos un būtu mums iespēja mācīties vienam no otru, mainītos ar informāciju. Latvijā un Baltijā kapitāla tirgi ir un jūsu uzraugošā iestāde ir paraugs tam, cik labi tas var darboties. Lietuvas un Latvijas un Igaunijas centrālās bankas aktīvi dod savu pienesumu, lai veidotu tādu kopēju uzraudzības pieju visā Eiropā, piemēram, ņemot vērā Nasdaq un citus biržas kodus. Bet tāpat mūsu stratēģija prioritāšu centrā un mūsu mērķis ir ļaut mazumā kapitāla tirgus spēlētājiem piekļūt informācijai saulaicīgi. Pandēmija ir vēl uzsvērus to, cik investīcijas ir digitālas. Tādējādi šie mazuma investori var ļoti labi piedalīties kapitāla tirgu un vērtspapīra tirgus un ar saviem noguldījumiem meklēt jaunas iespējas, kas ir ļoti pozitīvi. Tāpat jāskatās arī uz tiem riskiem, kādi varētu būt šiem investoriem. Piemēram, sociālo mediju kampaņas, kas varētu ietekmēt šos mazuma ieguldītājus, kas varētu apdraudēt viņu ieguldījumu lēmumus. Tāpēc ir nepieciešami kopēji pasākumi, lai mēs aizsargātu investorus un nodrošinātu Eiropas kapitāla tirgus integritāti. Mēs kopā ar citām uzraugošām iestādēm un nacionālajām iestādēm jau kādu laiku atpakaļ esam uzsākuši tādu Eiropas kampaņu, informējot iedzīvotājus, ka kripto aktīvi varētu būt un ir diezgan riskanti. Un mēs to turpinām vēl publicēt un izplatīt šo informāciju. Mūsu kopējās darbības ir tās, kuras nodrošinās patērētāju uzticību tirgiem, kas pēc mūsu ziņām ir gana zems. Bet tai pašā laikā ir jāaizsargā investori, tāpēc komisijas stratēģija investoru aizsardzībai nodrošinās tālāk investoru aizsardzību un cels uzticību. Komisijas pagājušā gada darbam mēs esam pielikuši klāt vēl virkni pasākumus, proti arī birokrātijas samazināšanu, bet informācijas ieguvi tiešsaistē. Un es ceru, ka arī tālākie mūsu priekšlikumi padarīs investoriem dzīvi vieglāku, saņemot informāciju, saulaicīgu informāciju, kur nepieciešami informētai investīciju lēmumu pieņemšanai. Papildus stabiliem tirgiem, labām investīcijām, labai uzraudzībai, patērētāju aizsardzībai. Mūsu darbu ietekmēs vēl divi faktori, kas ietekmē finanšu tirgus, proti ilgtspējīgas ekonomikas, pāreja uz ilgtspējīgu ekonomiku un tehnoloģiju un datu izmantošanu. Un mēs izmantosim un turpināsim stiprināt tehnoloģiju izmantošanu. Baltijas valsts ir ļoti labs piemērs, veidojot tādus kā informācijas hubus,
un ir izveidots regulējošais ietvers fintexam, kas ir ārkārtīgi svarīgs šiem tirgus spēlētājiem. Mēs izmantosim jūsu pieredzi, lai radītu tādus apstākļus, kur dati un inovācija varētu plaukt un zelt. Uzrunas beigās gribu pastāstīt par izaicinājumiem. Zemes inflācijas laiks ir beidzies, lētas naudas laiks ir beidzies, un to nevar vairs pieņemt kā paši par sevi saprotam. Kapitāla tirgus sistēmai kā tādai ir daudz izaicinājumu, un tai ir jāatbilst iedzīvotāju sabiedrības gaidām. Mums ir jāstrādā visiem kopā ar ESMU, lai radītu tādus apstākļus, lai Eiropas tirgi būtu stabili. Un jūs esat tie, kas dod vietējās zināšanas, vietējo informāciju un atbalstu, lai mēs savā ESMU darbā būtu veiksmīgi. Liels paldies par līdzšinējo darbu, un es ar nepacietību raugos uz kopējo darbu nākotnē. Liels paldies!